Mēs dekorēsim eglīti! Šādu te eglītis, manuprāt. Kaut kas tiek cukura sejas skrubi. Sveicināti vlogmas dienā numur 12. Es sāku šo vlogmasu diezgan vēlu. Ir 7:30 vakarā, bet nu šodien ir darba diena. Es pavisam nesen atgriezos no darba, un tāpēc es šo vlogmasu sāku tik vēlu, bet neuztraucieties, šim vlogam teorētiski vajadzētu būt interesantam, jo mēs dekorēsim eglīti! Markus, dekorēs ar mani eglīti? Nē! Kāpēc? Bet pirms es sāku dekorēt eglīti, es gribu padalīties ar dekorācijām, kuras es nopirku. Priekš jums tas īstenībā bija pagājušajā vlogā, priekš manis tas bija vairākas dienas atpakaļ. Bet priekš jums pagājušajā. Es biju Pepco, es biju Alan Deco un es biju kā Seņukajā. To laikam jūs visu redzējāt, jūs to visu filmējat. Un sāksim, un vēl ir dekorācijas no Rimi, kuras es gan diemžēl šodien nevarēšu izmantot, jo man vajag knaiblis, lai šīs dekorācijas sadalītu, bet tā kā mums mājas knaibli nav, tad ar šīm dekorācijām nāksies pagaidīt līdz rītam. Un es runāju par šādām te sudrabotām lapām, kuras mana doma šim te, nezinu, labi, tie ir laikam vairāk zari, mana doma ir šos te zarus atdalīt un ievietot kā akcentu eglītē, bet nu, kamēr es šos te zarus neesmu sadalījusi, tikmēr tas ir iespējams. Eglīte arī nav tik liela, lai liktu šos te zarus kopā. Un kā redzat, es jau mēģināju atdalīt šos te zarus ar visiem iespējamiem veidiem, bet man nesanāca. Tā kā jā, šīs te dekorācijas es nopirku Rimi. Tad es biju kā Seņukajā, un kā Seņukajā es nopirku divu veidu dekorācijas. Es nopirku šādas te pelēkas puķes, kuras izskatīsies ļoti skaisti kā akcenti. Ok. Jo viņas ļoti, ļoti skaisti izskatīsies kā akcenti. Un tad es nopirku 1, 2, 3, 4, 5 un tad es vēl nopirku šādus te zarus īstenībā, kas ir ļoti līdzīgi tiem pašiem, ko es nopirku Rīmī, bet nu dekorācija nekad nav par daudz. Un šādus es arī, man liekas, nopirku 5. Tā kā jā, šādas te dekorācijas. Es biju
Pepko, es jau minēju, ka beigu beigās es nevienā no veikaliem nevarēju atrast vienkārši baltas dekorācijas, un es viņas atradu Pepko, un es nopirku šādus te baltus bumbuļus. Vairākus iepakojumus. 1, 2, 3. Tad es atradu šādas te sniega bumbas. Un vēl es Pepko paņēmu šādas te lielas 4 sniega bumbas. Es būtu ņēmusi vēl, bet diemžēl Pepko vairāk nebija. Un vēl arī šādas te baltas bumbas. Un tad es, vēl es nopirku šādas te sudrabainas bumbas. Un vēl es paņēmu šādu te mājiņu. Tādu mājiņu jau man ir, bet es izdomāju, ka vismaz vienu mazu sudrabainu mājiņu ir jāieliet vannas istabā. Un vēl es ieraudzīju šādu te egli, kas, manuprāt, kopā izskatīsies tīri forši. Un tad es biju Alan Deco. Mola ir gan parastais Alan Deco, gan Alan Deco outlet. Un parastajā Alan Deco es ieraudzīju šādas te pelākas bumbas. Un es ieraudzīju cena 2,90. Man bija tāds, Alan Deco tik, Alan Deco ir tik lētas Ziemassvētku bumbas, un kā izrādījās, kas tas ir 2,90 gabalā, nevis iepakojumā, bet nu labi, es vēl pie kasas neko neteicu. Un tad tas gan nav īsti saistīts ar Ziemassvētkiem, bet paskatieties, kādu piemīlīgu iepakojumu es atradu priekš sērkociņi, un te ir rakstīts Light my fire. Tikai ziniet, ko es tagad sāku domāt, kā es viņus aizdzināšu. Te ir teorētiski. Tu ir pamēģināsim. Viņus nemaz nevar dabūt ārā. Nāca. Ok. Un aizdzināt var aiz šī te, kas ir uzlīmēts uz apakšas. Un tad Alan Deco outletā es ieraudzīju ļoti skaistas šādas te dekorācijas priekš eglītes, un man likās, ka varētu izskatīties tīri labi šādas te. Un jā, un tad man, protams, kā ir dekorācijas no pagājušā gada vai no vairākiem gadiem iepriekš, tā varētu teikt. Man ir šādi te zāri, čiekuri, šādi te būrīši. To mēs visu noteikti izmantosim. Tā kā es šaubos, ka es šo te egli pabeigšu šodien, bet nu, tas jau nekas. Man ir vēl veselas 10 dienas līdz Ziemassvētkiem. Falling, all the windows and the rain is pouring.
mīnus ir izrotāta. Tas vēl nav fināla rezultāts. Es negribu sevi mocīt un dekorēt viņu līdz pusnaktī, lai gan ir jau bez 20:11, tāpēc es izdomāju, kad atlikušo daļu es atstāšu uz rītdienu. Bet jā, es izdomāšu, vai šo video apvienot ar rītdienu, vai tomēr taisīt vienu īsāku video, jo es šodien ieliku 8. vlogmas dienu un daži no jums uzrakstīja, kad video izskatās sasteigts un jūs bēdājaties par garumu. Jā, starp citu, es esmu visa sarkana, jo es uztaisīju tādu kā sejas masku. Man likās, ka man ļoti prasījās izmantot kādu attīrījošo masku. Izmantoju šo te kokosriekstu cukura sejas skrubi. Viņš ir ļoti, ļoti foršs. Viņš ļoti labi attīra. Viņš izvelk visas poras. Vienīgais, kad sajūta ir, ka tu masē seju ar tādu vieglu smilšpapīru, diezgan drastiska sajūta, bet nu, viņš izvelk visu ārā un man te ir pumpa, man vispār, es nezinu, kas notiek, vai nu tas ir no stresa, vai nu es esmu sākusi lietot negluži jaunu krēmu, bet es atsāku lietot krēmu, kuru es lietoju kādu laiku atpakaļ un problēma nebija, bet tagad kopš es esmu sākusi lietot šo te krēmu, man metās pumpas un es nevaru saprast, no kādas ir. Man nav tendence uz pumpām, tāpēc es nesaprotu, kas notiek, bet es pieņemu, ka tas varbūt ir dēļ stresa. Bet jā, atgriežoties pie 8. vlogmas dienas, es palasīju tikko komentārus un daži no jums uzrakstīja, ka jūs esat vīlušies un sabēdājušies un šis video izskatās sasteigts. Mani tas nedaudz apbēdināja, jo pirmkārt, jūs nevarat iedomāties, kā tas ir strādāt darbā no pirmdienas līdz piekdienai, no 9 līdz 6, darīt visu mājās, taisīt YouTube video, taisīt video priekš YouTube, būt aktīvai soc tīklos, darīt miljonas lietas. Es tagad nesūdzos, ka es to visu daru, vienkārši jums ir jāsaprot, ka dažreiz man ir tādas dienas, kad man nesanāk tik daudz uzfilmēt, un vlogmasa princips ir tāds, kad katru dienu tiek likts jauns video, un man likās, ka labāk īsts video, bet ir video, nevis nav video, bet acīm redzot, es nezinu, varbūt man nav taisnība rakstīt komentāros, kā jums labāk liekas, jo esmu, piemēram, man mamma saka, ka viņai nepatīk, ka ir tik gari video, tāpēc jā, es saprotu, ka es neizpatikšu visiem, bet es nedaudz sabēdājos dēļ šiem komentāriem, jo man likās, ka jā, man likās, ka labāk īsts, bet ir nekā nav, plus, mīļie mani, Markus bija slims, es visu dienu biju ap viņu, plus man bija jāstrādā, plus man vēl bija visas lietas paralēli, plus jāfilmē vlogmas, jā, es jau jums stāstīju pagājušajā video, nevis pagājušajā, bet vlogmas 9. dienā, ka es esmu pati sevī vīlusies, un es šo vlogmasu biju iedomājusies savādāk, bet manuprāt, tu principā vari kaut ko plānot līdz galam un būt pārliecināta par kaut ko, ja tev nav bērnu, un arī dzīvē notiek visu kaut kādi apstākļi un kaut kādas situācijas un nekad neko nevari plānot līdz galam, tāpēc es vēlreiz atvainojos, ja kāds no šiem te vlogmas video nebūs 20 minūšu, 30 minūšu garš, jo vienkārši man ir tik daudz laika, cik man ir, un man patīk šo darīt, un man liekas, kad man, un es gribu jūs priecēt ar jauniem video, tāpēc lūdzu atvainojiet, ka divas dienas bija tāda īsāka video, es centīšos taisīt garākus video, jā, jo es centīšos taisīt garākus video, un jā, man šī pumpa nopietni uztrauc, bet jā, paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo video, mēs iesam gulēt, neviens vēl neguļ, Markus neguļ, es neguļ, vīrs neguļ, nu labi, vīrs skatās futbolu, es dekorēju egli, Markus spēlējās, tā kā jā. Paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo video un tiekamies jau vlogmas dienā numur 13, 13, nē, jā.
ir vēls. Atā!